23. septembrī Daugavpilīs Silikātu ielā svinīgi atklāta jauna koksnes čeldes katlumāja, kas uzbūvēta ar Eiropas Savienības kohēzijas fonda finansiālo atbalstu. Salīdzinot ar 2021. gadu, siltumenerģijas īpatsvars, ko Daugavpils siltumtīkli iepērk no privātajiem ražotājiem, ir saurucis no 57% līdz 12% pērn. Jaunizbūvētā katlumā ir viena no pilsētas enerģētiskās drošības stratēģijas neatņemamām daļām. Uz to, ka situācija ar iepirktās siltumenerģijas proporcionālo sadalījumu apdraud Daugavpils energetisko neatkarību, valsts kontrole norādīja vēl pirms 8 gadiem. Savā atzinumā revidenti norādīja, ka ar katru gadu palielinot iepirktās siltumenerģijas apjomus un samazinot pašu ražotos apjomus, nav izvērtēti visi iespējamie ilgtermiņa riski un ieguvumi. Daugavpils vēsturiski bija nostādīta tādā situācijā uz ceļiem, kad pēc būtības viss tika orientēts tikai uz to, lai mēs iepirktu siltumu enerģiju no privātiem uzņēmējiem. Tas viss jau bija kā brīdinājums Daugavpilī jau 2016. Gadā. Un to, ka brīdinājumu mēs arī saņēmām no valsts kontroles, kad es vēl biju parlamentā deputāts, un kopš tā laika mēs sākām darboties pie enerģētiskās drošības risinājumiem. Mēs pēdējo 5 gadu laikā Daugavpilī izbūvējām divas lielas šķeldu katlumājas, TEC 3 un TEC 2 teritorijā ar kopējo jaudu vairāk nekā 60 megavati, kas šobrīd mums ļauj izmantot vairākus energoresursus, kas šobrīd mums ļauj izvēlēties starp lētākajiem. Ja lētāk ir dabasgāze, mēs kurināmies ar dabasgāzi, ja lētāk ir škelde, mēs kurināmies ar škeldu, ja lētāk ir propāns butāns, kā tas ir bijis pagājušajā gadā, mēs kurināmies ar protānu butānu. Šobrīd Daugavpils siltumtīkliem ir mugurkauls, ir sava stāja, un Daugavpils absolūti var izdzīvot bez privāto siltumu piegādātāju piedāvājuma. Šķeldes katlumājas izbūva siltuma centrālē numur 3 pirms 2 gadiem ļāva ievērojami samazināt iepirktās siltumenerģijas daudzumu, bet jau šogad pilsēta par 100% gatava nodrošināt visu nepieciešamo siltumenerģiju Daugavpils siltumtīklu spēkiem. Un liela loma tajā ir tieši jaunajai katlumājai siltumcentrālus numur 2 teritorijā, kas pavasarī sāka darboties testa režīmā, bet pašlaik nodrošina pilnīgi visu Daugavpilī nepieciešamo siltumenerģiju. Pārējās katlumājas tiks iedarbinātas līdz ar apkuras sezonas sākumu. Šobrīd pilsētu, tā saucamajā apvienotajā tīklā, lielo pilsētu apgādā šī katlumāja, pie kuras mēs šobrīd atrodamies, pilnīgi nodrošinot siltumenerģiju karstā ūdens ražošanai. Ziemā atkarībā no tā, cik ir nepieciešams papildus siltumenerģija, pieslēgsies citi siltuma avoti, bet primāri tā būs šķeldes katlumāja, kas, kā jau es teicu, pāris gadus strādā, proti trešās stacijas teritorijā. Un tikai tad, kad šo jaudu pietrūks, jo ziemas pie mums mēdz būt arī bargas, kaut arī īsu brīdi, bet bargas, tad mēs pieslēgsim dabasgāzes jaudas. Jaunās katlumājas jauda ir 20 megavati. Kopējās projekta realizācijas izmaksas ir vairāk nekā 20 miljoni eiro bez PVN. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstspilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.